Kažeš kad se ne ori suđes, kad... Ma ko to dari, se četra sina, paskatos televizoru, bet nu piedalīšanās šādos projektos, nu tā ir iespēja satikties ar citiem cilvēkiem, iziet no mājām kaut vai tīri vienkārši. Un ja tu pats to meklē, tad tu atrodi, jo klāt jau neviens neko nepienes. Jāsaka, esmu diezgan patīkami pārsteigta ar to, ka es nebiju gaidījis, ka būs tik forši. Tiešām es nebiju domājis, ka mūsu seņori ir tādi. Es biju domājis, ka tie ir tādi īgņi, veci ļautiņi, kuriem viss sāp, viņiem nav laika, bet patiesībā tā nav. Es pat nevaru iedomāties, ja nebūtu tādu sabiedrisku darbu, kā es tagad sēdētu mājās un tik lasītu grāmatu, bet te es atkal komunicēju ar cilvēkiem un arī sabiedrībai kaut ko dodu, palīdzu, vai uzlabot, vai pilnveidot. Es šeit tieši tiekoties ar citiem, kas ka līdzīgi domājušiem, tas, es domāju, kas ir ļoti daudziem kaut un daudz ko par to. Un lielākais ieguvums šita projekta, tas ir iepazīstās ar franču kultūru. Tur, braucot, es nebaidījos. Nezināju valodu, bet nebaidījos. Es cerēju, ka var saprast cilvēku cilvēku ar zīmējumiem, ar kārtēm, ar vēstēm. Viņus var piedalīties tajā aspektā, ka kā ir būt svešā valstī, nezinot valodu, nezinot vietu, nezinot pilnīgi neko. Ļoti interesanti. Tāda kā savu robežu pārbaudīšanu, cik tālas man ir, ko es varu. Šī projekta mācoties, es pārdziļināju savu zināšanas datoros, jo es ar datoriem māku strādāt, bet es nemācēju daudzas lietas, bet arī meitenes bija ļoti atsaucīgas un pretim nākošas, un pret cik es elementāru jau zināju. Es sāpīgi paskaidroju, teiksim, es gribēju salikt tur kolāžas, kā pareizi salikt. Visu to es apkūvēju papildu. Uz priekšdienām noteikti varētu vēl vairāk par to padomāt, lai tas zināšana līmenis nav tik atšķirīgs. Un mudināju, ka tie, kas jūt, ka nu, nebūs tas tā nodarbība viņiem tik nodrīga, ka var pat neapmeklēt. Bet viņi bija taču visi tik apzinīgi, ka viņi nāca visi un uz visām nodarbībām. Noteikti ieteiktu citiem piedalīties, jo nu, senioriem tas, es domāju, ir ļoti... Ļoti patīkam iziet no mājas pirmkārt, sevišķi, ja ir pensijā. Esi cilvēkos un tev uzreiz ir cits priekšstats pa dzīvi un neesi tāds atstumts un vientuļš. Mani novērojumi bija tādi, ka īpaši šiem te senioriem no laukiem, lauku apvidiem, nu, viņiem ir svarīga šī socializācija un tās mācību metodes, tās nodarbības, kas bija saistītas ar kaut kādu kopīgu darbošanos vai ne ar tā. Tas viņiem tā labi padevās, viņiem arī patika. Nu, mazliet nācās viņus drusciņ pamudināt. Vienam otram liekas, ka viņam datori nu, nebūs vajadzīgi un nav nekāda vajadzība. Nu, viņiem tas liekas varbūt netik svarīgi. Līdz ar to tad man nācās drusciņ motivēt. Nevajag baidīties, nevajag kautrēties. Vajag pēc iespējas, kad ir rodās vajadzība, nākt projektu iesaistīties. Un te ir ļoti, ļoti pretimnākošas, vienkāršas un darbīgas treneris. Tādējās tik forši bija tā, ka pēc katras grupas es jutos nevis iztukšota, bet tieši otrādi enerģijas pārpilna. Tā atgriezeniskā saite no šiem cilvēkiem. Nu, vienreizēji, es labprāt iesaistītos vēl šādās nodarbībās un šādā projektā viennozīmīgi. Jā, kad mēs devāmies uz Itāliju, uz tām mācībām, tad man personīgi tas arī pielika to punktu manai motivācijai, kāpēc man tas ir jādara, jo braucot uz turieni, es vēl īsti tā kā nevarēju saprast, vai es tikšu galā. Bet mums bija brīnišķīgi treneri, kas parādīja tās visas metodas, uz mums izmēģināja. Ja tādas projektas vienmēr ir kādi ceļojumi, tas skaidrs, ka tas ir... Nu, nevar pateikt ar vārdiem, pavisam prieku tādu, ka dabūt tādu ceļojumu. Bet arī ir nošas ceļojums, ieraudzīt to, ka tu neesi viens tāds. Nu, kad mēs esam visi tādi, mēs tur esam kopā. Nu, tad ir tā kā franču variants, vienotībā spēks. Otrajā nodarbībā pēc kārtas, kad visi ir atnākuši, nodarbība notiek un... Un manuprāt, Rūta bija arī atbraukusi. Jā. Un tas brīdis, kad, nu, tā kā būtu, mēs jau esam strādājuši 4 stundas, un viss, nu, tagad nobeigsim šodien. Un neviens neiet mājās, visi sēž.
un tad viņi saka, nu pasaki vēl kaut ko labu par mums. Nu, tas bija tik ļoti, ka es sapratu, nu tam visam kāda tam ir nozīme tomēr, un cik tas ir forši, ka cilvēkiem ir, kur atnāk. Nepalaid garām iespēju. Nāc droši, jo ir interesanti, aizraujoši, priecīgi, brīžam ļoti jautri, un iegūstam arī informāciju jaunas zināšanas.